Es domāju, lai lieka nekavētu laiku, mēs varētu sākt. Un tējas kafijas jūs droši varat baudīt. Tātad, labrīt visiem vēlreiz. Man prieks redzēt jau daudzas pazīstamas sejas, ar ko mēs esam tikušies iepriekšējos projektu pasākumos. Bet tie, kas mani vēl nepazīst, vēlos stādīties priekšā. Mani sauc Ligita Puģa. Es esmu šī projekta projektu vadītāja. Un faktiski ar šo sanāksmi mēs uzsākam jaunu posmu mūsu projektā. Līdz šim konferencēs un semināros gan Rīgā, gan reģionos mēs stāstījām par saviem plāniem, par savām iecerēm. Mēs informējām, ka tiks veidota mācīties salīdzinot sistēmu, kas veiksmīgi strādā Norvēģijas un Polijas pašvaldībās. Mēs stāstījām, ka tiks veidota datu bāze projektu ietvaros, kas varētu būt noderīga lēmumu pieņemšanā pašvaldības vadībā. Mēs aicinājām pašvaldības pieteikties darbam pašvaldības sadarbības tīklos. Un esam gandrīz secināti, kā jūs atsaucāties. Faktiski pašvaldības ir pieteikušās pat lielākā skaitā nekā bija plānots. Mēs nolēmām vienu projām neraidīt, un tādēļ jūs visi esat aicināti piedalīties. Un faktiski, var teikt, no runām mēs esam tikuši līdz darbiem. Ir jāsāk strādāt. Un es tiešām ceru, ka jūs un mūsu darbs nebūs veltīgs, ka tikšanās ar kolēģiem raisīs liederīgas diskusijas, dos interesantas atziņas, jo tas jau nav noslēpums, ka vislabākais jaunu un gudru lēmumu rosinātājs ļoti bieži ir iespēja diskutēt, apspriesties ar saviem kolēģiem. Protams, mēs būsim priecīgi, ja jūs ieklausīsieties arī projekta ekspertu viedoklī, un varbūt, tas jūs rosinās mazliet savādāk paraudzīties uz to, kā vadīt un organizēt pašvaldības vai kādas nozares darbu. Jūsu tīkla darbu vadīs, organizēs, un es biežāk ar jums turpmāk sazināsies Ināra Dundure, pašvaldības savienības padomniece izglītības jautājumos un arī šī tīkla izglītības tīkla koordinātore. Bet pirms sanāksmes vadību pārņem Ināra, es vēlētos dot vārdu mūsu šīs dienas pirmajam runātājam, Mārim Pūķim, projektu vadošajam ekspertam. Lūdzu. Paldies. Nu, sāksim ar to, kad, nu jā, varbūt lielākā daļa no jums ir dzirdējuši to priekšlikumu būtību, kādēļ mēs visu šo pasākumu esam uzsākuši, varbūt daļa nav. Es tomēr pāris vārdus par pašu pamatideju. Pamatideja ir tāda, ka pašvaldības savienībai ir radusies iespēja, un mēs viņu izmantojam pie pirmās iespējas, izmantot šinī gadījumā Norvēģu naudiņu, lai attīstītu nu, kaut kādu palīgu līdzekli vai palīgu instrumentu pašvaldībām, tām pašvaldībām, kas vēlās, kas uzskata par nepieciešamu kaut kādā veidā uzlabot savu darbu. Darba uzlabošana nav pašmērķis, varbūt, kad viss ir kārtībā, un tanī brīdī tas nemaz nav tik svarīgi, bet jebkurā gadījumā bieži vien ienāk prātā, ka nu, vajadzētu darbu uzlabot. Vienmēr darbu var uzlabot katram no pašvaldību vadītājiem, katram no deputātiem, katram skolas vadītājiem, dažādiem darbiniekiem, katram ir kaut kādas idejas, kā varētu darbu uzlabot, un tas ir, protams, labi. Bet nu, pašvaldības savienība mēģina izveidot tādu vispārēju nu, palīgu līdzekli. Un tam palīgu līdzeklim ir, viņš tiek veidots pēc parauga. Šo paraugu mums piedāvā citu valstu pašvaldību asociācijas. Vairāk mēs skatāmies uz diviem gadījumiem, uz Norvēģu gadījumu un uz Polijas gadījumu, kur visos gadījumos pašvaldības pašas piedalās kaut kādu datu vākšanā, jo nevienmēr visus datus var brīvi to, nu, katrs, kas ir mēģinājis datus savākt, teiksim, no valsts datu bāzēm, zina, kad savākt to, ko tieši vajadzētu, tieši to nevar dabūt nekad.
Arī mums būs grūtības dabūt tieši to, ko vajag, bet mēs mēģināsim. Un tā viena daļa ir veidot datu bāzi, un visi, kas piedalīsies šajos tīklos, šī gadījumā status ir pilota pašvaldība, viņi ir divi tādi uzdevumi. Viens ir mēģināt pašiem kaut ko uzlabot tāpat to laiku, kamēr piedalās. Otrs mērķis ir tomēr palīdzēt mums izveidot produktu, kas varētu, mēs tā rēķinām, kāds 20 gadus darboties. Droši vien, kad pēc 20 gadiem viss tas izskatīsies ļoti arhaisks, kas šodien varbūt izskatās diezgan moderni, bet varbūt ātrāk, dzīve rādīs. Bet katrā ziņā mēs neaprobežojamies ar pusotru gadu, kā tas ir projektā, mēs mēģinām domāt uz priekšu. Un priekš tam, lai uz priekšu būtu labāk, priekš tam, lai uz priekšu būtu vieglāk izmantot gan pašvaldības savienības ekspertīzes, gan pašiem piedalīties diskusijās, mēs arī faktiski veidojam to projektu. Līdz ar to katram, kas piedalīsies, būs arī zinām pienākumi. Mēs aicināsim atbildēt uz dažādiem jautājumiem, uzliksim nelielu papildus slogu. Ir jāapzinās, ka tas papildus slogs būs, jo tā ir slogs liels no valsts puses, bet diemžēl nāksies arī šo to vākt patiešo no jums. Te pašā laikā mēs attīstīsim prasmes savā starpā diskutēt, un tā ir tā otra daļa. Gala rezultātā katram šo tīklu dalībniekam, katrai pašvaldībai, kas šeit piedalās, viņa parakstīs līgumu, es ceru, ka arī parakstīs līgumu, saskaņā šo līgumu būs jāiesniedz darba uzlabošanas plāns. Tam nav ļoti formāls pieejas pašlaik nav, ļoti iespējams, ka tas plāns varēs būt dažādā izskatā, visticamāk, ka mēs vienosimies, ka tas gan var būt diezgan rūpīgi izstrādāts stratēģijas formā, gan arī var būt daudz vienkāršākā formā. Tā būs jūsu paša izvēle. Un principā, vismaz pagaidām, šajos te projekta gaitā mēs esam izvēlējušies stratēģiskās vadīšanas pieeju. Proti, mēs mēģināsim radīt palīgu līdzekļus, lai pašvaldības politiķi censtos, vai vismaz varētu, ja viņiem tad vēlēšanās būs, stratēģiskus lēmumus pieņemt, balstoties uz faktiem, un izveidot stratēģiskās vadīšanas procesu. Protams, atkarībā no pašvaldības izmēra, atkarībā no vietējiem apstākļiem, atkarībā no daudz dažādiem vēl citiem apstākļiem, tas varētu katrā pašvaldībā izpausties pilnīgi atšķirīgā formā, bet mēs pamata uzmanību šajos tīklos pievēršam stratēģiskai pieejai. Tā pašā laikā jāsaka, ka vadīšanā ir divas galvenās metodes. Es esmu abas uzlicis uz slaida. Pirmā ir racionālā metode. Tas nozīmē, ka tiek sastādīts plāns, tiek izvirzīti mērķi, tiek mērīts kā šos mērķus sasniedz, jūs visu par to esat dzirdējuši, teorētiski tas visiem ir zināms. No otras puses praksē bieži vien tie plāni tā arī paliek uz papīru un neviens viņu daudz tā visdažādāko iemeslu pēc. Parasti tādēļ, ka plāni neatbilst finansējumam, nepildi. Bet principā racionālā metode ir tas, kam mēs pievērsīsim galvenu uzmanību. Tā pašā laikā es uzreiz gribu uzsvērt, ka mums nav nekāda ideja, kad vajadzētu iebilst pret pretēju metodu. Pretēja metoda racionālajai vadīšanas metodei publiskās pārvaldes zinātnē ir inkrementālā metode. Tas ir pakāpeniskums. Racionālā metoda biežāk lieto cilvēki, kas nav apmierināti ar esošo situāciju un grib kaut ko būvēt vai pārveidot no pašiem pamatiem. Tie, kas grib taisīt kaut kādas dziļākas reformas vai lielākus pārveidojumus. Taču, ja
pašvaldībā katrs jaunais politiķis, kas nāk tais liels pārveidojums, tad darbinieki jūtās visai neērti. Jo, nu, cik var tos pārveidojums izturēt? Nu, ja ir viena revolūcija 90. Gadā, tas, nu, nu labi, ilgi gaidīja, ka tā revolūcija būs, nu, bija. Bet ja, tos, ja tās revolūcijas taisa bieži, tas sevišķi uzskatāms ir ministrijās. Mums te bieži redzam, ka atnāk jauns ministrs, nomaina visus cilvēkus, pārtaisa struktūras, kamēr to pabeidz, šis ministrs arī tiek nomainīts. Un tā nāk nākamais un dar to pašu. Tā nevienam nav laika strādāt. Tāpēc pakāpeniskums, ja vien tas pakāpeniskums noved pie labiem rezultātiem, ir nemazāk vērtīgs paņēmiens. Jo pakāpeniskums, viņš balstās uz to, ka pamatideja ir tāda, ka darbinieki, ar kuriem es strādāšu, ir labi cilvēki, viņiem ir zināma pieredze, viņi iepriekš jau laiku ir jau domājuši par to, kā darbu varētu uzlabot. Un nav nekāda speciāla vajadzība tagad visu ārdīt nost, ko varbūt cilvēki, kur labāk sajēdz nekā politiķis, kurš tikko atnācis, visu ārdīt nost un tagad taisīt savādāk. Varbūt labāks paņēmiens ir pavisam pretējs, paskatīties, kurš elements šķiet iet slikti, un aprunāties ar darbinieki, viņi arī saka, ka mums te pirmā, otrā, trešā stāvā ir labi, bet ceturtajā stāvā tur ir kaut kāda problēma, tur kaut kas neveicās. Labojam to problēmu, un tā ir inkrementālā pieeja. Patiesībā literatūrā tas sadalījums ir pilnīgi neproporcionāls. Tā, kad politiķi stāsta par to, ko nu viņi darīs, tā viņi ļoti bieži stāsta par milzu reformām, bet faktiski bieži vien milzu reformu vietā ir mazi kosmētiski uzlabojumi. To mēs sevišķi varam vien novērot nacionālā līmenī. Ar milzīgu pompu stāst, ka šitas likums nedara, mēs te taisam jaunu likumu. Īstenībā tajā jaunajā likumā ir kā 3-4 nelielas izmaiņas un varbūt tehniskas izmaiņas dažas. Tā jau nav reforma, tas ir tieši inkrementālā pieeja. Inkrementālā pieeja dabā, cilvēku attiecībās ir daudz biežāk sastopama un nekādā gadījumā nav vērtējama negatīva. Jo negatīvis mums jau tā ir pa daudz. Mums visa presa, televīzija, dažādi masu mēdīji. Dažkārt mēs paši tādi esam, kad visu sakam, šitas ir slikti, tas ir slikti, tur mums ir ļauni, tas neveicās. Visapkārt zagļi, visapkārt nelieši, viss taisās valsti nozakt, ārprāts, āprāts, kas te notiek. Un tieši tāpēc, kad šādas sarunas ir, piemēram, es personīgi ļoti augstu vērtēju to, ka pašvaldību darbinieki, no jebkuras pašvaldības, jo nekuras iestādes vienkārši aizbrauc un paskatās uz ārzemēm, kas tur notiek. Bez pat īpaši mērķa, Dievs ar visiem tiem mērķiem ārzemēs. Bet vajag paskatīties, kā tur izskatās. Un tā, ka jūs iedziļināties tajā, kas tur notiek, tad jūs konstatēt, ka vispār Latvijā ļoti daudz jautājumu tiek risināt labāk, saprātīgāk un racionālāk. Lai arī ar visiem trūkumiem, ko mēs te zinām, bet principā tas negatīvisms pats pa sevi nekas tik labs nemaz nav. Tādēļ, protams, vienmēr var analizēt un droši vien, tā, kad mēs tā analītiski skatīsimies, mēs visās tās nākamajās reizēs vairāk pievērsīsim uzmanību trūkumiem, viņu labošanai, iespējamai problēmām. Bet nu, vienmēr paralēli dar atcerēties, ka vispār jau runājot, nu, situācija nemaz nav tik slikta un bieži vien ir trīsreiz jāpadomā vai mainīt kaut ko. Nav pašmērķis mainīt un graut. Es tā to sāku tādēļ, ka turpmāk mēs nu, runāsim, jā, nu varbūt to var izmainīt, šito var izmainīt, to izdarīt savādāk. Jā, mēs to pārunāsim, bet nevajag steigties to visu pieņemt. Nevajag pārāk steigties to visu pieņemt, jo principā nu, gan politiķi, gan darbinieki, jūs visi kaut kādā veidā par to esat atbildīgi, kā tas beigās beigsies. Nākamais jautājums, kas visos tīklos radies, un atsimredzot arī šeit varbūt tās ir tāds. Ja jau jūs te runājat par strateģisko pieeju, nu mēs proti un Ināra runās par strateģisku pieeju. Ar ko tad tā strateģiskā pieeja atšķirās no tā, kas jau valstī tāpat ir paredzēts? Ja jūs paskatīsiet attīstības plānošanas likumu, ja jūs paskatīsieties uz praksi, tad pašlaik
Gandrīz visām pašvaldībām jau ir strateģiskie plāni. Daļa druģaini pašlaik maina tos plānus, jo tās izmaiņas ir nepieciešamas, lai saskaņotu to stratēģiju ar nākamo plānošanas periodu iecerēto projektu. Nu, nevis tāpēc, ka stratēģija slikta, bet vienkārši ir vajadzība tāda, lai varētu Rīgā ministri atskaitīties, ka manā stratēģija jau bija tas, ko es te taisu uzdarīt. Bet tā vai citādi, tas, ko īpaši tādī pirmajā tīkliņā, ja pirmajā sadarbības tīklā mēs darīsim, tas ir strateģiskās vadības procesa būvēšana, nevis pašvaldības tēla tikai virzīšana. Dažkārt par mārketingu sauc to daļu no mārketinga, kas attiecās tikai uz jau tad, kad produkts ir pagatavots, tad, kad vieta, kur to produktu likt, ir izvēlēta, tad, kad cena, ko produktam noteikti ir noteikti, paliek jautājums, kā virzīt šo produktu tirgu. Tas ir, kā viņu slavēt vai ieteikt vai atrast pircēju. Un bieži vien par mārketingu sauc tikai pēdējo daļu, taču mēs par strateģisko pieeju to nesauksim. Strateģiskā pieeja mums ir būs process, kurš notiek periodiski, periodu jums jāizvēlās pašiem. Konkrētā šajā gadījumā, izglītības gadījumā, periods ir garāks nekā dažos citos jautājumos, tātad, kad izglītības rezultāti redzam daudz vēlāk. Tur ir vajadzīga zināma stabilitāte, nu, un ja jūs no bērndārza līdz vidusskolai cilvēki izvedat, tad tam paiet liels gan liels laiks. Un tas nav tik strauji elastīgs process kā pārējie. Tai pašā laikā, ja ir trūkumi, tad viņas un ir reakcijas uz kaut kādām ārējiem notikumiem, tad reakcija ir vajadzīga ļoti ātri. Līdz ar to jautājums par pārskatīšanu, ieskaitot vīzijas un mēķu pārskatīšanu, var rasties kurā katrā brīdī. Process ir vajadzīgs tāds, lai to vienmēr varētu izdarīt. Taču ar ko atšķirās atkal mūsu variants? Mūsu variants atšķirās ar to, ka viņš ir domāts pašvaldības autonomo funkciju veikšanai. Valsts patiesībā nosaka stratēģiju savu funkciju veikšanai, un valsts izveidotā plānošanas sistēma attiecās uz to, kādā veidā nacionālā valdība ir iecerējusi realizēt savu politiku. Ja neko jūs netaisāties pielikt pie nacionālās valdības realizētās politikas, tad jums vienalga ir vērts nākt uz šo tīkliņu, jo iespējams, ka šīs politikas ietvaros kaut ko var īpatnēji savdabīgi uzlabot, bet tad tik ļoti nav svarīgs tās strateģiskie jautājumi, cik taktiski jautājumi, vien vai otru jautājumu pamainīt, kas varētu izrietēt no tām diskusijām, kas jums būs. Katru reizi, kad jūs atnāksiet, jūs tiksiet aicināt diskutēt savā starpā. Bet, ja gribu pieņemt strateģisku lēmumu, tad tas, protams, attiecās uz savām funkcijām, nevis uz valsts funkcijām. Tas attiecās uz pašvaldību kopumā. Nu, principā mēs aicinām uz katru sanāksmi ierasties pašvaldības domas priekšsēdētāji. Tas nenozīmē, varbūt, ka viņš vienmēr atradīs laiku. Es pieņemu, ka vienmēr laiku var neatrast. Taču tik tālu, cik tālu ir jāpieņem kaut kādu principiālu lēmumu un jāsaprot, ko tad pašvaldība grib vai nē. Nu, parasti bez tā priekšsēdētāja vienalga to lēmumu īsti pieņemt nevar. Arī reālajā domē, pat tad, ja ir vietnieks, deputāts vai kāds cits cilvēks vai izpilddirektors, principā esošajā sistēmā tomēr ļoti svarīga loma kala lēmuma pieņemšanā ir šim cilvēkam. Un cik tālu ir runa par pārveidojumiem, par to, kas būtu jāmaina vai nebūtu jāmaina darbā, ja viņš nav lietas kursā, tur bieži vien var nekas neiznākt. Viena no
viens no varbūt iemesliem, kādēļ tā pēc valdības sistēmas strateģiskie plāni šeit tad nestrādā, ir tāds, ka tos plānus nemaz nestrādā paši darbinieki un priekšstādātāji. To izstrādā konsultāciju biroji un cilvēkiem tikai drusciņ kaut ko pajautā, nu, pa ceļam. Bet tie nav lēmumi, kas ir iekšēji pieņemti un kas ir pieņemti zinot atbildību. Kāpēc es pieminu atbildību? Atbildība tādēļ, ka es domāju, ka vismaz puse no piedāvātiem lēmumiem, tā ir mana hipotēze, varbūt viņa neapstiprināsies, vismaz puse no piedāvātiem risinājumiem būs uz likuma robežas. Latvijā ir vispār zināms, ka līdz ko kāds pašvaldības vadītājs kaut ko inovatīvu dara, līdz ko viņš cenšas nestandarta metodēm atrisināt kādas problēmas, tā diezgan bieži atnāk kāds, kas mēģina viņu iesēdināt cietumā. Un viena no tēmām, kas mums jārunā, jā, nu kā likuma ietvaros, tomēr var visu kaut ko izdarīt. Pašvaldības savienības politiskās komitejas ir domāts priekš tam, lai mainītu, nu, lai censtos mainīt likumus, lai lobētu šīs intereses kolektīvi. Katra pašvaldība individuāli arī var mēģināt lobēt pārmaiņas esošajā likumdošanā un tam līdzīgi. Tā pašā laikā, tad, kad veic reālus darbus, reālus pārveidojumus, ir jābūt juridiskam pamatojumam, taču šeit ir ļoti svarīga pareiza secība, pareizi domas lēmumi, pareizi papīri, reizēm svarīgi ir arī vienkārši vienoties ar ministriju par inovācijām, kuras jūs taisties ieviest. Bet kopumā pašvaldības politikas ciklu, pašvaldības savienības kongresa viedoklis ir tāds, ka vajadzētu saistīt turpmāk ar vēlēšanu periodu, un mēs piedāvājām pāriet uz vienotu 5 gadu ciklu, kur laikā notiktu pašvaldību vēlēšanas reizē ar Eiropas parlamentu vēlēšanām, kurā tiktu noteikts 5 gadu budžets, kurā būtu 5 gadu attīstības programmas, un viens deputāta sasaukums būtu politiski atbildīgs par vienu attīstības ciklu. Nu, bet pagaidām tas ir ideāls, par kuru var runāt vai nerunāt. Bieži vien ir arī tāda situācija, ka līdzekļu trūkuma dēļ un dažādas konjunktūras dēļ visi mēs nodarbojamies ar ugunsgrēku dzēšanu, nevis ar tādu plānveidīgu attīstību. Un attīstība iznāk tā no gadījuma uz gadījumu. Ja nu izdodās tomēr kaut ko izdarīt, nu tad arī attīstām. Mēģināsim kaut kā kopīgiem spēkiem to mazliet mainīt. Principā vadības cikls sastāv no situācijas analīzes, no plānošanas, no ieviešanas un rezultātu mērīšanas, un mērot šos rezultātus pietiekoši bieži, jūs nākat pie secinājuma vai gadījumā plānu nevajag mainīt. Tad mūsu piedāvātais modelis ir tāds, kad, ja vajadzīgs, jūs vīziju, ne tikai atsevišķi taktisku gājienu, bet pat vīziju par to, uz kuriem pašvaldība virzās, varat mainīt kaut vai 2 reizes gadā. Ja tas ir nepieciešams. Bet vai tas ir nepieciešams, jūs lemiet paši. Citiem vārdiem sakot, piedāvājums ir tāds, ka pašvaldība darbojas līdzīgi uzņēmumam privātajā tirgū, kas visu laiku sako līdzi, vai tas produkts vēl būs pārdodams, vai produkts nebūs pārdodams. Ja produkts nebūs pārdodams, ir pēdējais laiks produktu mainīt. Nevar ražot tos pašus zābakus, teiksim, izplānojam, ka mēs ražosim 7 gadus no vietas zābakus, pēc pusgada jau mūsu zābakus neviens nepērk. Diemžēl dažkārt arī pašvaldībai tā var gadīties. Uzsvērsim to, ka pašvaldība darbojas konkurences apstākļos, bet konkurence un sadarbība tās ir divas neatņemamas lietas. Tikai uzsvērsim arī vienlaikus to, kad nav kaut kāda, nu, kad tā mūsu izpratnē strateģiskā vadīšana. Tas nenozīmē, ka valsts, kad Eiropa vada strateģiski Latviju, Latvija strateģiski vada pašvaldību un pašvaldības dome vada strateģiski savus darbiniekus.
Tas nav tas modelis. Modelis ir tāds, ka funkcijas ir šī gadījumā nodalītas, valsts rūpējās par savām lietām, pašvaldība rūpējās par savām lietām. Diemžēl, protams, izglītības joma ir tāda joma, kur mēs uzskatām, redzam, cik slikta ir centralizācija. Ir divas jomas, par kurām pašlaik politisko partiju viedoklis nemainās. Pirms šīm vēlēšanām mēs varam apstīt 13 programmas, un visās 13 programmās bija atzīts, redzēt, ka visās bija atzīts, ka izglītībā ir slikta situācija un veselībā ir slikta situācija. Atzīmēšu tikai to, ka abas šīs jomas kādreiz bija pašvaldība atbildībā, ļoti lielā mērā, un abas tika nocentralizētas ar stāstu, ka valdība gan tagad mācēs viņas vadīt. Pēc dažādu laiku, izglītībā pēc vairāk kā 20 gadu vadīšanas un veselības aprūpē pēc 15 gadu vadīšanas, mēs esam tur, kur mēs esam. Visi saka, ka ir absolūti neapmierinošs stāvoklis. Un līdz ar to izglītība ir, ja valdība ir pierādījusi, ka viņa nespēja vadīt izglītību, tad droši vien pašvaldībā ir ienāk prātā pašai kaut ko uzlabot. Ļoti svarīgs elements ir, ko arī gribētos, lai jūs ievērojat visos nākamajos tajos darba grupu sanāksmēs, ir Pareto princips. Ļoti bieži politikas mēdz būt demonstratīvas. Ja jūs patiesībā nemaz negribat darīt, bet gribat atrakstīties un iestāstīt iedzīvotājiem, ka daudz kas tiek darīts. Piemēram, ēnu ekonomikas apkarošana. Jūs domājat, sabiedrība runā, ka vajag apkarot ēnu ekonomiku. Tad, kad apspriež budžetu, viens otram stāsta politiskās partijas, ka finanšu ministrijai vairāk vajag apkarot ēnu ekonomiku, būs vairāk būs ienākumi. No otras puses, patiesībā neviens ēnu ekonomiku apkarot negrib. Bet kaut kas ir jārāda visiem. Tādēļ sarakst, uztais garu sarakst, kāds 60 dažādas pasākumas, kuram katram ir maziņa ietekme, kura it kā uz pirmā acu uzmetiena liekas, kad ir pareizā virzienā. Un stāstam visiem, ka redziet, mums ir kompleks 60 pasākumu plāns, bet jūs tur apkarojat, apkarošanas rezultātā no 2008. Līdz 2013. Gadam par 15% samazinājās nodokļu atskaitījumu likmi no iekšzemes koprodukta. Tas ir apkarojot ēnu ekonomiku un uzturot apmēram tajā pašā līmenī nodokļus. Rezultāts bija tāds, ka 15% no ekonomikas vēl aizgāja projām. Un nemaksā vairs nodokļus. Bet mēs apkarojam pilnā sparā. Tad jūs varat likt visus pasākumus, kas vien ienāk prātā, un diezgan droši, ka rezultāti nebūs. Tajā pašā laikā, protams, ir jautājums par to, ka ir kaut kādi faktori, kuri ir izšķiroši ietekmi, kuriem ir galvenā ietekme uz rezultātu. Un tas aicinājums ir mēģināt dažādās lietās un dažādas rakursos skatoties, domāt par to, jā, šis faktors ietekmē, bet vai viņš tiešām stipri ietekmē rezultātu. Jo tā dzīves gudrība ir vienkārši, ka ir tikai daži svarīgi faktori, kas ietekmē rezultātu stipri. Vai es ar tiem arī nodarbojos? Ja es nodarbojos ar visu kaut ko. Kā jau teikts, var sagaidīt, ka šeit vairāk varbūt tās būs interese, varbūt arī izglītības darbiniekiem un tā. Protams, tas ir labi, bet pagaidām piedāvājums no mums, kaut gan jūs to piedāvājumu varēsiet koriģēt. Visās valstīs šādu līdzīgu pasākumu ideoloģija ir tāda, ka kungs tomēr ir pašvaldība. Ne jau tie konsultanti, kas palīdz veidot to tīklu. Jā, mēs varam piedāvāt dažādas risinājumus. Mēģināsim strādāt tā, lai pēc iespējas vairāk dažādu inovatīvu ideju tiktu apspriestas. Bet lēmumu pieņemat jūs.
Taču, jebkurā gadījumā, ja mēs skatāmies no pašvaldības politikas viedokļa, tad jāredz visu laukumu. Mums pilnīgi neder tāda pieeja, kad es vienkārši sēžu un prasu, lai izglītībai dod vairāk naudas. Vai lai jāskat visi kopsakarībā. Nē, es negribu teikt, ka izglītībā vajag mazāk naudas, vajag vairāk resursu, bet ir dažādi veidi, kā var mēģināt tos resursus palielināt. Un mūsu tas akcents šādā tīklā ir nevis uz to, ka mēs pieņemam politisku rezolūciju, kas ir pareizi un kaut ko prasām valdībai. Tas ir cits profils. Tas ir profils pašvaldības savienības politiskajai komitejai, kur arī var pieteikties no visām pašvaldībām cilvēki, kur nāk, kur izsaka viedokli par likumiem, un tad saka, nu, tas likums ir nepareizs, tas budžets ir nepareizs, tur ir mūsu kopējais viedoklis, tur vajag vairāk. Nē, to vajag prasīt. Bet šeit mēs apspriedīsim galvenokārt, ko jūs katrs savā vietā varat mēģināt darīt pie esošiem resursiem, un pie esošām iespējām. Īstenībā darīt var daudz, ko kaut gan ir visādas briesmas. Viens no nepatīkamākām briesmām ir tā, ka jūs mēģinās iesēdināt un piešot jums kriminālu vietu. Nu jā, bet tā ir. Līdz ar to rūpīgi izvērtēt, vai to darīt, vai nenāksies vienmēr, ir ļoti daudz dogmu. Šajā valstī, kurām nav nekāda zinātniska pamata, dogma par to, ka pašvaldība nevar nodarboties ar uzņēmējdarbību, dogma par to, ka ir sliktie maksā lielas prēmijas cilvēkiem, dažādas dogmas ir. Viņi neviena nav zinātniski pamatojama. Bet tas viss balstās uz neusticību. Tas balstās uz to, ka pie mums mēģina izveidot tādu klasisku vācu modelu, to tika sākam virzīties sākot ar 90. Gadu, sākot ar atšķirīgu satversmes interpretāciju, nevienam sapnī nenāca, ka tāda vai interpretēs satversmi, kā sāka ar 90. Gadu, un turpinot ar dažādiem citiem likumiem, mums mēģina ieviest vācu likuma valsts modeli, bet aizmirst vienu nu, teiksim, pašu būtiskāko momentu. Vācu modelis nestrādā bez proporcionalitātes principa. Kopš 18. Gadsimta vidus Vācijā paralēli tam, kad viss tiek aprakstīts sīk notiekumos, tiek virzīts arī proporcionalitātes princips, kas uzdod pat atsevišķam ierēdnim, pat atsevišķam policistam salīdzināt divas iespējas pilnā mērā pielietot likumu vai nepielietot likumu pilnā mērā, ja viņš gadījumā rada kaut kādu kaitējumu sabiedrības interesēm. Un, ja vācieši to nedarītu, viņam sen būtu sabrukusi tā valsts. Bet mums ir tā, ka šo principu valsts administrācijas skolā nemāca. Ja šo jautājumu sāk skatīt valsts kancelēs kādā sanāksmē vai kur citur visi brīnās, kas tas tāds ir, visi gan zina, ka Eiropas Savienības likumdošanā tāds ir minēts, bet kāpēc viņš tur ir minēts? Neviens īpaši neinteresējās. Faktiski tas ir minimālās valsts vai minimālās pārvaldes princips, kurš apgalvo gluži pretēju nekā, tieksim, knāps vai valsts kontroli. Viņš saka, ka mērīšanai, uzraudzībai, ierobežošanai ar dažādiem noteikumiem jābūt cik tik mazai vien iespējams. Nevis cik tik lielai vien iespējams, bet cik tik mazai vien iespējams. Bet tas prasa, zinām, domāšanas maiņu. Protams, ka pašvaldības savienība nav tas, kas jums kaut kādā veidā uzdod mainīt domāšanu, bet padiskutēt par šīm lietām mēs varam. Resursi. Nu, aicinājums ir domāt mazliet plašāk. Patiesībā pašvaldība vadītāja tā jau arī dara, bet nevienmēr šo lietu saprot katrs žurnālists un katrs, kas no malas skatās uz darbību. Protams, ka svarīgi ir budžeta līdzekļi. Bet budžeta līdzekļi, nu jā, nu tas ir kaut kāds daudzums naudas, un tas daudzums ir pa mazu. Un pat teorētiski viņš nekādā veidā neļauj izpildīt likumus, un ministra kabineta noteikumus, jūs varat kaut vai uz galvas stāvēt, dariet, ko gribat. Jūs nekad
ne pie kādiem apstākļiem. Visus viņus neizpildīsiet ar to naudu, kas jums ir. Nu, neizpildīsiet, bet nu, katrs, protams, kaut kā labi arī un mēģina izdarīt tā, lai izskatās, ka izpildās. Taču ir vēl citi resursi, un tos citus resursus ir ļoti plaša likumdošana, kas traucē izmantot. Tie ir pirmkārt pašvaldības īpašumi. Pašvaldības īpašums nav nekas tāds nu, nosodāms, kā dažkārt domā daži. Pašvaldības īpašums ir kolektīvais īpašums, kas pieder tās teritorijas iedzīvotājiem, kas veido pašvaldību. Sekmīgāks darbs nozīmē, ka gada beigās jums ir vairāk īpašumu nekā gada sākumā. Tas nozīmē, ka jūsu sabiedrība kļūs bagātāka. Nekāda pašmērķa privatizēt šo īpašumu nav, bet privatizēt šo īpašumu var būt lietderīgi atkarībā no apstākļiem. Taču tas vienmēr ir resurss, kas ir izmantojams dažādu, nu, gan infrastruktūras, gan attīstības jautājumu risināšanai. Otrkārt, tas ir protekcionisms. Protekcionisms ir otrs vārds, ko bieži vien nu, uzskata par tādu kā tabū. Nedrīkst darīt vieniem priekšrocības, mums te visiem visi vienādi. Patiesībā jebkura attīstības veicināšana ir zināma veida protekcionisma pasākuma. Gan drīz vai nevar atrast nevienu attīstības veicināšanas metodi, kas nebūtu tāda, kas vieniem rada priekšrocības un otriem tās priekšrocības nerada. Veidot šīs priekšrocības mērķtiecīgi un vienlaikus tā, lai nebūtu pārkāpt likums, tas ir ļoti grūts jautājums. Un mēs gaidām, kad jūs savās savstarpējās diskusijās mēģināsiet rast risinājumus, kā to tomēr izdarīt. Nākamais, kas ir ļoti svarīgs resurss, tie ir cilvēku resursi. Un, protams, izglītība ir viena no diviem veidiem, kā veicināt cilvēku resursu esamību. Taču laba skola vien pat pa sev neko neatrisina. Protams, daudzās pašvaldībās ir tāds modelis, ka tur dzīvo cilvēki līdz 16 un cilvēki pēc 60. Šajā gadījumā tas, ka jūs tur labi mācat skolā, neko īpaši nedod. Jūs ražojat labus skolniekus, lai pēc tam, lai viņi strādāt dažādās pasaules valstīs un dažādās citās vietās, bet tas nedod cilvēku resursu jūsu teritorijā dažkārt. Jautājums, kā viņas dabūt teritorijā, tas ir fundamentāls jautājums, un es ceru, ka tas arī būs viens no jautājumiem. Nu, varbūt mēs viņu neatrisināsim, bet es aicinu par to kopīgi domāt. Un pārunāt, kas kuram ir prātā, kā tomēr to varētu panākt. Domāt gan par to, kādi tie resursi ir vajadzīgi, un tas ir strateģisks jautājums, jo struktūrālās reformas, kas ja Latvija neizmainīs ekonomikas struktūru, mēs tā arī paliksim vienā no pēdējām vietām Eiropas Savienībā. Ar šādiem uzņēmējdarbības formām un uzņēmējdarbības veidiem, ar šādiem profiliem, kas mums ir, mēs nekad nekur tālu netiksim. Bet Latvija sastāv no pašvaldībām. Tātad, nu, var jau gaidīt, ka kaut kāds cits no mēnesis atnāks kāds vai no Amerikas atbrauks onkuls, kas izmainīs to struktūru. Var gaidīt, kad ekonomikas ministrija kaut ko izdarīs, bet ekonomikas ministrija izskatās ļoti vārga. Visi tie priekšlikumi, kas no turienes nāk, tādi no ļoti primitīvā līmenī un gandrīz bez cerībām, ka tur kaut kas varētu mainīties. Toties daudz, kas var mainīties atkarībā no pašvaldības iniciatīvas. Un šeit izglītība ir sava loma. Viņa neatrisina visu, viņa ir viens no komponentiem. Otrs komponents, protams, ir migrācija. Un arī šajā gadījumā migrācija var ietekmēt izglītības virzienus. Ja jums pēkšņi parādās kaut kādi speciālisti, kaut vai no ārzemēm, kas labi pelna, dzīvo jūsu teritorijā un labi pelna un prot visu kaut ko, ļoti iespējams jums nebūs jāpārliecina savus tos skolnieks, ka darētu izmācīties šitā speciālitāte.
Tas nav automātiski tā, ka viņi aizņem mūsu vietas. Droši vien jau viņam tā mūsu vietas neaizņem. Jautājums ir par to, kā mainās struktūras. Marketinga modelis, ko mēs lietojasim, ir pats vienkāršākais. Tas ir, mēs kādreiz skatīsimies, kaut gan šim tīklam tas nav tik ļoti raksturīgi, tas ir raksturīgs tam tīklam, kur mēs būvējam kopīgo stratēģiju. Taču, ja kāds izvēlēsies ceļu, ka viņš veidos savu izglītības stratēģiju, tad mēs piedāvāsim droši vien visvienkāršāko modeli, kad visi jautājumi tiek skatīti četros virzienos. Viens, kāds produkts tiek radīts, otrs, cik tas produkts maksā un kas par viņu maksā. Treškārt, kurā vietā tas produkts tiek sniegts un beigās, kādā veidā viņš tiek virzīts tirgū. Un kam īpaši varbūt pievērsīsim uzmanību, un es ceru, ka arī šajā grupā tas būs ļoti svarīgs. Svarīgs ir tas, ka katrs produkts ir nevis produkts vispār priekš visiem iedzīvotājiem. Jo bieži vien dažādos valdības dokumentos saka, ka mēs te darām visu tikai tas, kas ir vajadzīgs visai sabiedrībai. Produkts, kas ir vajadzīgs visiem iedzīvotājiem, no pašvaldības produktiem parasti veido kādu 1-2%. Un arī tas ir nosacīti. Visiem iedzīvotājiem gandrīz nekas no tā, ko jūs darat, nav vajadzīgs. Bet vairumam no iedzīvotāja tas, ko jūs darat, var būt pieņemams no ētikas viedokļa, no dažādiem citiem viedokļiem. Ja tas nav tas pats, kas visiem vajadzīgs. Gandrīz katrs darbs ir vērts uz kaut kādu noteiktu fokus grupu, kas parasti ir mazākums no pašvaldības teritorijā dzīvojošajiem. Vai mazākums no uzņēmējiem, kas darbojās pašvaldības teritorijā, vai mazākums no nevaldības organizācijām, kas darbojās pašvaldības teritorijā. Un to jautājumu gan es aicinātu pievērst uzmanību, tā ka kaut kas tiek darīts, tad kuri ir tie labuma saņēmēji, kuri ir tie, kuri iespējamie potenciāli labumi samazinās, ja vienam to labumu dod. Un, protams, kad ja vien ir saņēmēji un pārie visi ir zaudētāji, tad jautājums ir par to, kā labi veidot politiku, tā ka tie zaudētāji arī paliek apmierināti. Izglītības fokus grupas. Nu, vispirms pēc vecuma acīm redzot, jo mums pat izlīdzināšanas sistēma ir sadalīta četrās daļās. Bērni, jaunieši, pensijas vecuma sasniegušie un visi iedzīvotāji. Nu, runā, ka pensionāri arī grib mācīties, tas gan ir paliek pašvaldības pašas ziņā, cik tas ir aktuāli un cik tas aktuāli nav. Kaut kā jau brīvo laiku tiem pensionāriem jāaizpilda, bieži vien tie pensionāri grib strādāt gan, un tas ir ļoti svarīgs faktors. Tā skaitā viņi grib strādāt pa skolotājiem. Izglītības fokus grupas, nu, vajadzētu nodalīt kaut kādā veidā, tā kas plāno to, ko vēlaties, lai pie jums vairāk mācās. Pretēji dažkārt tam viedoklim, kad izglītības satura nosaka ministri un skola tikai sniedz pakalpojums, mēs aicināsim mazliet arī domāt par to, kāds ir izglītības saturs un priekš kam tas saturs ir vajadzīgs. Jā, tās iespējas nav ļoti plašas, bet iespējas ir šo visu ietekmēt, un pašvaldības to arī dara. Mums ļoti daudz piemēru, ka pašvaldības to dara. Dara, nekāds vispār to nesoda. Un viena fokus grupa ir noteikti kaut kāda amatu pratēji, tā ir gan tie, kas apgūst profesionālu izglītību dažādos formās, līdz pat augstākai profesionālai izglītībai. Tie ir pedagoģiskie darbinieki, droši vien darbinieki nav mazsvarīgs faktors nevienā gadījumā. Arī šeit mūsu tās iepriekšējās diskusijas parādīja, ka jautājums, piemēram, par skolotāju motivāciju vai vispār izglītības darbinieku motivācija ir ļoti svarīgs, tam bija daudz atsauksmes. Tie ir zinātnieki,
Nu, varbūt ne visur tas šķietam ir svarīgi, bet es zinu, ka arī tagad ir pašvaldības, kuras pat raksta, ka viņas balstīsies uz zinātniekiem savā attīstībā. Tas nav nekāds absurds, šur un tur tā ir. Un būtu labi, ja tā būtu vairāk kur. Tie ir uzņēmēji, pie tam uzņēmējs droši vien vajag skatīt ļoti diferencēti. Ja tā vispār saka, ka mēs darīsim labu uzņēmējiem, tas ir diezgan slikts plāns. Pašvaldībai vajadzētu zināt, kura tipa uzņēmējs viņi vēlās. Un, piemēram, ir uzņēmēji, kas nodarbojas tikai ar to, ka ievada ārvalstu firmas šeit. Varbūt tas nav slikti. Viņam ir kaut kāds labums. Ir uzņēmēji, kur neko citu neprot, kā piedalīties valsts un pašvaldību iepirkumos. Nu, viņiem tāda juridiska specializācija ir. Viņi māka pie citus uzņēmējus, un tad viņi ilgi bremzē to palaišanu, jo visur staigā apkārt sūdzēdamies. Ir uzņēmēji, kuri specializējās visrupjākajā veidā uz savu darbinieku, gandrīz es kā Marks tagad teikšu eksploatāciju, kur maksā mazītiņas algas un bieži vien piekrāpa savus darbiniekus. Viņš arī ir uzņēmējs, viņš nodrošina nodarbinātību. Bet cik viņš jums ir vajadzīgs, tas ir jautājums. Dažās vietās, es zinām izmisumu pašvaldību vadītāju domā, ka man arī tādi ir ļoti vajadzīgi, bet kādreiz ir vērts arī par to padomāt, cik ļoti viņi mums ir vajadzīgi. Varbūt, lai viņa saviem kapitāliem dodas uz Āfriku. Varbūt nemaz Latvijā tik daudz tādas nevajag, kas neko citu neprot. Ir uzņēmēji, par kuriem nekā mēs nedzirdam. Nekur, neviens nekā par viņiem gandrīz nezina. Dažreiz no paziņu loka mēs dzirdam, kad ir kaut kāds uzņēmējs, viņš nekur nestaigā sūdzēdamies, viņš neparādās publiskajā telpā. Uzņēmums sapulces viņš rīko ārzemēs. Viņam ir pircēji 30 pasaules valstīs. Viņš bieži vien nemaz nav liels uzņēmums. Ja viņš būtu liels, tad viņu pamanītu. Viņam tur ir no kādiem 50 līdz kādiem 200 cilvēkiem. Viņš savu nodarbā strādā, un viņš visu laiku ir konkurētspējīgs pasaules tirgū. Arī tādi uzņēmēji ir. Ir uzņēmēji, kur orientējās uz resursu izvešanu. Ir uzņēmēji, kas orientējās uz zinātņu ietilpīgām lietām. Un jautājums par to, kur ir vajadzīgi, protams, ļoti cieši saistīts ar izglītības problemātiku. Patiesībā veidodam to izglītības vidi, jūs veidojat rītdienu. Ja kāds šodien skatās Saeimas deputātu sarakstu, tas ir mūsu pedagogu rezultāts darba. Mūsu skola, viņus tādus ir izmācījusi. Tur jau tādu no veciem laikiem vairs pārāk daudz nav, nu jau ir jau nāk mūsu produkcija. Un arī pašvaldībā, ja jūs kaut ko vēlaties pārveidot, tad jautājums, vai skola iemāca to, ko jūs gribētu redzēt, lai pašvaldības darbinieki prot un zina. Viena no pašām lielākām izšķiršanām ir tā, vai nevajadzētu gadījumā pašu skolā kaut ko iemācīt par politiku un administrēšanu. Vispār izskans jautājums. Cik man zināms, daudz pašvaldību vadītāji nemaz to neatbalsta. Arī daudz Saeimā diez vai atbalstīs to, ka skolā kaut ko māca par politiku, jo vieglāk ir vadīt tautu, kura tā īsti neko neēdz. Bet no otras puses, kā ir ar to progresu? Viens variants ir, ka viss lamās partijas tik ilgi, kamēr Latvijas satversme vairs nebūs iespējams izpildīt, un šeit tā valsts nobruks. Otrs variants ir izveidot visparastāko modeli, kur tie cilvēki, kuri ir pie pilnas saprašanas un spēj kaut kādā veidā piedalīties sabiedrības dzīvē, tie visi stājās partijās. Varbūt, ka Latvija var kaut ko tādu dabūt gatavu, bet tas ir atkarīgi no skolas. Ja skolā neko tādu nemāc, tad arī nedabūs gatavu. Un līdz ar to, protams, tās izglītības fokus grupas, mēs aicināsim par to jebkurā gadījumā diskutēt. Tas nav jautājums par to, ka pašvaldībām jāatlodz piedurknes un tūlīt jaķerās klāt un jāpārtais programmas. Nē,
Taču padomāt par šo jautājumu varbūt ir vērts. Un varbūt tas arī par to, kādā veidā lielos vilcienos virzīt izglītību. Jo viens acīm redzams rādītājs ir vecāku apmierinājums. Vecāku apmierinājums, tas nozīmē, ka tā ir, nu, teiksim, pakalpojumu sniegšanas funkcija. Un galvenais uzsvars tiek likt uz to, lai neviens nesūdzētos. Skola strādā labi, bērni tur ir pie vietas, viņi paēduši. Nē, tas viss ir ļoti labi. Bet tā ir viens aspekts izglītībai. Nu, kaut kāda nozīmē ir izlietojuma apmierinājums. Vai tie, kas pēc tam dzīvē aizgājuši, saka paldies tai skolai vai ne? Vēl viens aspekts ir cilvēku resursu attīstība. Vai jums, to, ko jūs tur iemācījāt, vai tie ir atgriezušies un radoši strādā jūsu teritorijā? Vai vismaz strādā? Šeit var izvirzīt dažādas līmeņas. Varbūt kādam izklausās, vai es kaut ko esmu atrāvies no dzīves un fantazē. Droši vien tā arī ir, bet nu, varbūt tas sākumā, pirms mēs sākam pārunāt, arī der mazliet pafantazēt. Varbūt tas nemaz nav tik nesaprātīgi viss. Karziņā iespēja mums tāda ir. Un pašlaik apspriešanai piedāvājumie produkti mums nu, tā kā ir divi, bet jūs varat par to arī izteikties arī šodien, sevišķi tajā otrajā daļā. Droši vien būs plašāka diskusija par šo un varbūt tās kaut kādas korekcijas. Bet sākotnē mēs te riedām savā starpā, analizējot tās anketas, kas jums bija, ka viena tēma ir mazā skolu, esamība un varbūt arī vēlamība. Mazo skolu vēlamība nav absurds. Es nesen lasīju pārskatu par izglītības sistēmu Ņujorkā, un pēdējos 20 gados klāt ir nākuši ļoti daudz skolas ar skolnieku skaitu zem 100 skolēniem. Bagātajās Amerikas Savienotajās valstīs, lielajā teritorijā, kur nav problēmas aizbraukt uz kārmiņu skolu, attīstās mazās skolas. Tātad kaut kas mazajās skolās ir arī labs, ne tikai slikts. Jūs paši droši vien zinat, ka daudz, kas tur ir labs. Un varbūt vēl ir daudz iemeslu, sākot no ģeopolitiskiem iemesliem, jo skolas esamība, tas nozīmē apdzīvotību teritorijā. Un turpinot ar daudziem citiem iemesliem, varbūt pārliecība, ka tā skola ir vajadzība un grib viņu saglabāt. Jā, parasti tas kaut ko maksā, bet šādu problēmu rasim risināšanu. Vai arī vēlēšanās kaut ko pārveidot. Nu, jebkurā gadījumā mazo skolu problēma tiek virzīta kā viens no apspriežamiem jautājumiem. Protams, paralēli tas tiek skatīts izglītības ministrijā, ja mums kāds, kas tur ir piedalījies darba grupās, šeit piedalīsies un mums viss pamācīs, tas mums nāks tikai par labu. Bet nu, piedāvājums ir tomēr skatīt to mazliet citādākā aspektā, cik lielā mērā tas atbilst pašvaldības, politiķu, strateģiskajiem uzskatiem. Un otrs piemērs tieši saistīts ir ar pašvaldības pamatfunkciju, jo galvenokārt pašvaldība ir apsaimniekošanas un organizēšanas funkcijas. Un tur ir ļoti liels iespējas atkal. Šī gadījumā runāt par to, ko paši var izdomāt un darīt. Droši vien daudziem ir ļoti daudz labas pieredzes, varbūt kāds ir amiera citiem padalīties. Un tas viss var kaut ko uzlabot. Un jebkurā gadījumā šajos tīklos kopumā un īpaši datubāzē es gribu pievērst uzmanību, jo jums tiks uzdot dažādi jautājumi, kas pirmā brīdī liksies varbūt tātad muļķīgi. Tātad mums nav ideoloģijas, ka viss, ko dara pašvaldība, ir pakalpojums iedzīvotājiem. Mēs mazliet detalizētāk skatīsim šo jautājumu un pašlaik tas modelis, kas tiek piedāvāts. Tīkli ietvaros ir citādāks. Mēs sadalām pašvaldības funkcijas. Protams, tā dalīšana vienmēr ir iespējama arī tā. Tas nav nekāds vienīgais modelis, kā mēs sadalām. Bet tomēr mēs sadalām politikas organizēšanā un saturā. Tas, kādā veidā tiek organizēts politiskais process un arī
to jautājumu, nu, to lēmumu, zinām, apkopošanu, kas ir pieņemta kā politiska lēmuma. Otrkārt, tas ir pakalpojums, saprotot pakalpojumu parastā ikdienas izpratnē. Tas ir kaut kas tāds, ko iedzīvotājs, uzņēmējs vai nevaldības organizācija vai, vai kāds cits, ko viņš pats gribētu, un ja viņam nedot par velti, tad viņš mēģinās nopirkt to. Viņam to vajag. Jūs viņam to neuzspiežat. Jūs to ne, tas nav tāpēc, ka kāds ir noteicis noteikums, ka kaut ko vajag. Tas ir tāpēc, ka tas ir kaut kas, kas cilvēkam ir vajadzīgs. Treškārt, tā ir administrēšana, kas sastāv gan no regulēšanas, gan no šī regulējuma izpildes kontrolas un sodīšanas. Tie ir noteikumu izdošana, tā ir uzraudzība par noteikumu likumu ievērošanu, tā ir sekošana vai to, ko jūs esat aizlieguši cilvēkiem un uzņēmējiem darīt, vai viņi to arī ievēro. Tā ir veicināšana, kad jūs nevis paši darat, bet veicināt ar kaut kādiem paņēmieniem to, lai citi dara, trešās personas, ne pati pašvaldība. Jūs veicināt kaut ko nevalstiskajā sektorā, jūs veicināt kaut ko uzņēmējdarbībā, jūs veicināt kaut kādas īpašības iedzīvotājos, bet jūs nevarat viņu vietā to darīt. Viņi paši dara, jūs veicināt. Tā ir apsaimniekošana vai savas vai svešas mantas. Un bieži vien tas ir saistīts arī ar pašvaldības sociālo uzņēmējdarbību. Mums gan sociāla uzņēmējdarbība grib lietot šaurākā nozīmē, nekā tas Eiropā pieņemts, grib to nodalīt kā ļoti šauru jomu, bet patiesībā jebkura saimnieciskā darbība, kuras galvenais mērķis nav peļņa, Eiropā tiek definēta kā sociālā uzņēmējdarbība. Ļoti daudzi komersanti Latvijā jau sen nodarbojās ar sociālo uzņēmējdarbību, jums ir daudz uzņēmumu, kur galvenais mērķis nav peļņa. Nu, vienkāršākais uzskatāmākais piemērs ir, piemēram, Latvijas meži. Viņi varbūt ir slikti vai labi, es esmu dzirdējis daudz uz viņiem dusmojās. Bet, ja viņiem mežs būtu peļņi, viņi ņemt nocirst mežus un braukt prom. Viņiem ir pavisam citu uzdevumu patiesībā. Un tieši tāpatās ļoti daudzos gadījumos, nu, pašvaldības slimnīcas, nu, kas tie par īstiem komersantiem, ja pat ārstniecības likums saka, ka viņš nav domāts, lai liela peļņa gulta kaut kādu. Nu, tur peļņa dažreiz uzrāda, bet tas nenozīmē, ka viņš priekš tam ir. Un tam līdzīgi. Bet ir visi pašvaldības īpašuma apsaimniekošana, bet arī ļoti izplatīta ir sveša īpašuma apsaimniekošana, un mēs tam pievērsīsim uzmanību. Teiksim, tiek apsaimniekotas mājas, kurās pašvaldībais varbūt tās nav neviena dzīvokļa vai viens dzīvoklis pieder pašvaldībai, bet mājā ir daudz iedzīvotāju, dažādi privāti īpašumi apsaimniekojam. Ir valsts ceļi, ko pašvaldības apsaimnieko. Nu, varbūt šinīs grupās tas nav tik svarīgi, bet nu, lai jūs apmēram saprastu, kādā veidā mēs krāsim datus tanī datu bāzē. Jo spriežot par izglītību, jūs nenovēršam, nonāksiet blakus nozarēs. Mēs ļoti iespējams, kad aicināsim uz šīm te mūsu tīkla sanāksmēm arī kādus ekspertus no blakus nozarēm. Un tā ir tieši uzņēmējdarbība. Uzņēmējdarbība savukārt nozīmē, ka kaut ko varētu arī nopelnīt. Ir pilnīgs absurds domāt, ka nevajag nodarboties ar uzņēmējdarbību. Nu, ir ekonomiskas teorijas un politiskas, kas tā apgalvo, bet tā ļoti, ļoti, ļoti vienpusīga pieeja. Vēl vienpusīgāk, teiksim, par bolševismu. Un, protams, tās ir atbalsta funkcijas. Atbalsta funkcijas arī izglītībā ir ārkārtīgi svarīgas. Jo, nu, bieži vien ir tā, ka pusi no izdevumiem iet uz netiešo, uz to, kas ir atbalstošs. Uz juridiskām lietām, uz informātiku, uz tehniskām lietām, uz mājas uzturēšanu un daudz ko citu, kas ir, nav tieši ar pamatdarbību saistīts. Protams, ir riski, ko jau es teicu tajā mūsu darbībā,
bieži vien valsts kontrole un knābi ļoti tāda diferencēta pieeja. Vienreiz viņi mierīgi skatās, kad neviens neievēro likumu. Otrreiz viņi neskatās, ka neievēro likumu. Par cik tagad tas jautājums aktualizējies, es paskatījos, teiksim, valsts kontrolas atzinumu. Nu, viņi, piemēram, neko daudz neuztraucās par to, ka Finanšu ministri un Rīgas doma vienotā frontē savādāk atzīmē Ziemeļu šito dienvidtilta izdevumus. Ja uzvarētu valsts kontrolas viedoklis, mums varbūt būtu lielāks budžeta šitais te deficīts kādā gadā un lielāks parāds, mums varbūt neuzņemt monetārā zonā. Finanšu ministri grib krāpties un kopā Rīgas doma atzīmē savādāk. Bet par to viņam ļoti maz ir uztraukums. Viņam ir uztraukums par to, ka vienā pašvaldībā esošajā pilī ir atsevišķas istabas iznomātas. Tas nozīmē, nav stāvējušas tukšas, bet pašvaldība ir gūst papildus ieņēmumus. Tas ir šausmīgi. To, ka par 450 miljoniem latu vai par gandrīz 700 miljoniem eiro ir nepareizi atzīmēts, atskaitījums, tas ir sīkums. Nu, ir ļoti dažāda tā attieksme. Ļoti maz valsts kontrola uztraucās par to, ka likums nemaz nevar izpildīt. Teiksim, kad skatās ceļus, tad lielākais brīnums ir par to, ka pašvaldība nav ļoti, ļoti precīzi izpildījusi mēģidotācijas nosacījums un iespējams, kad no 7 mēģidotācijā ietilpstošiem iespējām ir vēl kaut kāda 8. Atradusi, kas uzlabo ceļus. Un to vajadzētu pakārt kaut kur un tos vajadzētu sodīt. Par jautājumu par to, kad jau ventos gadus Saeima nepilda likumu un nepieņem valsts budžetu, kurā ceļam paredzēta nauda, valsts kontrole nemaz neuztraucās. Bet šādos apstākļos, protams, ar viņiem runāt nebūs viegli. Tas tikpat attiecās arī uz atsevišķiem jautājumiem izglītībā. Ar viņiem runāt būs grūti. Un šeit ir aicinājums, nu, izmantot to, ka mēs te tiksimies, tie būs fórumi, mēs varbūt varam aprunāties, kā kuram ir gājis un ko tur varētu kopīgi darīt. Ar valsts kontrolē arī strādā cilvēki, un es domāju, ka virkni godprātīgi cilvēki, viņiem daudz ko var runāt. Jā, nu, ir tāda savdabīga iestāde, bet, nu, mums jārunā ar tādiem cilvēkiem Latvijā, kādi ir. Mēs nevaram, nu, cilvēkus no Marsa izrakstīt. Mums ir jādzīvot tajā vidē, tajos likumos un tajos apstākļos, kādos esam. Bet es tikai gribu teikt, ka tā būs problēma ar ļoti daudzās izglītības jomu, nu, jautājumu. Un kā jau es teicu, nu, varbūt tas varbūt ir mans viedoklis, iespējams, ka tas nebūs šeit ļoti populārs, bet tomēr es jau pirmajā reizē jūs aicinātu arī padomāt, vai attiecībā uz to valsts pārvaldi, pašvaldības pamatiem, uz praktiskām iemaņām, kā varētu iesaistīties politikā vai veidot politiku, uz praktiskām iemaņām, kā var izveidot mazas partijas skolā vai sacensties savā starpā. Varbūt ir vērts uz to virzīt izglītību. Un tai doma apmaiņā, jā, nu katrā tanī nākamajā reizi un arī šajā īpaši otrajā daļā šīs dienas ir droši vien vien un tie paši jautājumi. Ja mēs par kaut ko runājam, tad vajadzētu runāt par to, kas un kāpēc ir liederīgi. Otrkārt, kādi faktori traucē to liederīgo panākt. Un šī diskusija varbūt ir izšķirošā tieši otrā. Novērtēt tos faktorus, kuri ir tie nozīmīgie, kur nav. Jo izdomāt vispār daudz ko var, bet parasti ir kaut kādi galvenie faktori. Un tad izvērtēt, jūs varat vai jūs nevarat. Uz jums pašiem jāizvēlās ir tos, ko paši var ietekmēt. Ja nevar ietekmēt galvenos faktorus. Varbūt nav vērts terēt laiku un šajās jautājumos rosināt pārmaiņas kaut kur citur. Galu galā tām pārmaiņām, ko jūs īstenojat, ir jābūt realistiskām, jābūt tādām, ko var arī izdarīt. Jo šī gadījumā vienīgā atskaita, kas attiecās uz mums, ir tā, kad mums jāiesniedz nu, projekta pārbaudītājiem, ka jums ir kaut kāds plāniņš. Jums nav nevienam jāatskaitās, bet mēs aicināsim
aicināsim veidot tādus nu, plānus, kas ir izpildāmi. Un, protams, jautājums vienmēr, vai var ietekmēt ārējos faktorus un kā var. Tas varētu būt liels pienesums mūsu politiskām komitejām. Es domāju, ka pašvaldības saimnības darbs kopumā uzlabosies, jo būs atgrieziniskā saite no šīm darba grupiņām. Kādi ir tie resursi, ar kuriem var ne tikai nauda, bet arī visi citi resursi? Algu gan es neierosinu samazināt. Es vispār drosinu, ka domāt par to, kā varētu algas celt. Man ir cieši pārliecība, ka algu celšana, jā, viņa ir sociāli bīstama. Protams, viņa vienmēr rada spriedzi, vienmēr rodās aizdomas, kad kāds paliks bez darba. Tā skaitā pie jebkurām pārmaiņām es aicinātu vienmēr izdomāt arī otru daļu. Labi, ja es tomēr kādu skolotāju, piemēram, samazināšu, a kāda ir atbildīga un morāla rīcība no mūsu puses šajā gadījumā? Nevis vienkārši tā. Nu. Visi tie cilvēki ir nu, kopā ar jums strādājuši. Viņi jau nav vainīgi nepiekā. Un pat ja viņi būtu vainīgi, tolerantai labai attieksmē ir jābūt vienmēr. Bet tas nozīmē, ka katru jautājumu risinot, nevar risināt tā, ka mēs ejam pāri pa līķiem, tagad būs nākotne gaiša un tagad mēs tur kaut ko tur darīsim. Šie jautājumi ir ļoti svarīgi, arī katru detalizētu jautājumu izskatot. Jā, nu, ja es kaut ko tagad izdarīju, samazinājās, teiksim, darbinieku skaits par 30%. Nu, labi, bet vai manā pašvaldībā ir, kur viņiem palikt? Ko, kas man būtu jādara, lai viņiem būtu, kur palikt? Tas droši vien ir svarīgs jautājums. Un, protams, palikt likumu ietvaros. Un, protams, ka tā datu bāze un tīkli, tas ir tikai līdzeklis, kas tiks piedāvāts jums. Pēc mūsu pārliecības nākotnē, nu, tā kļūst par tādu diezgan parastu formu, kad katru gadu salasīsies kaut kādas pašvaldības, kuras uz noteikti varbūt pat šaurāku jautājumu loku nekā šoreiz. Mums viņi tādi plašāki ir varbūt tie jautājumi. Mums kaut kāds šaurāk jautājumu loku nokoncentrēsies un izmantos visus tos resursus, kas būs uzkrāti, un izmantos šo iespēju savā starpā parunāties. Nu, paldies. Labdien vēlreiz. Puķa kungs tā ļoti labi un plaši pastāstīja par to kopumā, ko tad mēs darīsim un strādāsim pašvaldību izglītības un kultūras tīklā šī projekta ietvaros. Tā strateģiski. Es savukārt, lai neatkārtotos, tās pašas varbūt lietas drusciņ savādāk, bet jau konkrētāk ņemot vērā, kad es esmu šī tīkla koordinātore, un es gribētu uzreiz aicināt, ka visu to, pa ko es runāšu, neuztvert kā tādu iecirstu obligātu lietu, jo šī sanāksme pēc tā gatavošanās procesa ir pirmā sanāksme, kur mēs sākam konkretizēt savu ceļu, savus darbus un savus mērķus un uzdevumus. Līdz ar to mums ir atklāta telpa diskusijai. Mēs otrajā daļā jūs paši stāstīsiet un rādīsiet savas domas, Un neviena doma, ko šeit izskanēs, nebūs nepareiza, nevi nepareiza. Viņa tiks ņemta vērā, mēs kopā pēc tam viņu par viņu debatēsim, lai varētu iekļaut vai arī
kā galveno no jautājumiem vai kā papildus jautājumu. Un līdz ar to es tātad pārēju jau pie konkrētām lietām. Pirmkārt, vajadzēja sākt arī ar to, ka paldies, ka jūs visi atbraucāt. Paldies pašvaldību vadītājiem, politiķiem. Paldies visiem, kuri nodarbosies ar šo tīklā strādās, jo es ļoti, ļoti ceru, ka man būs ļoti labs atbalsts no politiķiem, no speciālistiem, un ka mēs tomēr, kad noslēgšies šis projekts, ka varēsim pateikt, jā, to mēs esam paveikuši. Un es varbūt sākšu nevis par izglītību, bet par Fordu. Ja tu domā, ka tu vari, tad tu vari. Ja tu domā, ka tu nevari, tad tu nevari. Un jebkurā gadījumā tev ir taisnība. Bet es domāju, ka mēs pieturēsimies pie pirmā. Un tālāk būtu jāseko, ja tu domā, ka tu vari, tad tu es gribu, daru, domāju un realizēju. Un faktiski, pārējot jau konkrēti, tad no aptaujas anketām, ņemot vērā jūsu viedokļus, mēs izvēlējāmies, ka tās būs tā kā divas galvenās problēmas, ka tās ir mazo skolu problēmas, jo mazās skolas ir ne tikai novados, bet mazās skolas arī meklē, kāda vieta būs arī lielajās pilsētās. Un mazām skolām, uz mazo skolu paskatīties pilnīgi no cita skatu punkta. Un otrs jautājums, mēs viņu apvienojām, saimnieciskā vadība un pedagogu motivācija, it kā pirmajā momentā liekas, ka divas nesavienojamas tādas teka puses, bet īstenībā vienas monētas divas puses, jo izglītība ir joma, kurā mēs redzam un kurā atspoguļojas faktiski visa kopumā problemātika visās citās jomās nozarēs, un līdz ar to mums būs arī kopā arī, es domāju, ka organizēsim ar citiem tīkliem kādas sanāksmes un uzklausīsim viņu mūs, mēs viņus. Un izvēlējamies tātad gala rezultātā šos divus. Un tālāk arī runāsim otrajā daļā vai arī atkarībā no tā, cik laika, jo šodien 12. pusdienas ir svēta lieta jāuzspēj un ieraksiet tikai divas stundas, tāpēc mums svarīgi izrunāt galvenās lietas pirmajā daļā. Un atgriežoties pie pašvaldībā strateģiskās vadības skatu punkta, tad, kā es to redzu, tad izglītība, ieguldījums izglītībā, tas ir ilgtermiņa ieguldījums cilvēka kapitālā. Es neatkārtošos vecumu grupas, visas citas iespējas, ko jūs jau ļoti daudz zināt. Šis periods, jeb šis laiks ir sākam visos līmeņos domāt, kad izglītībā jāmaina saturs, pieeja, jeb tagad smalki saka paradigmas maiņa izglītībā, kā jāskata plašāk, jāiet ārpus rāmjiem. Izglītība, ņemot vērā, kad izglītība tā ir lielākā un tāda nopietnākā un arī visdārgākā funkcija pašvaldībām, tad kā šī iniciatīva? Bieži vien, kad skola un pašvaldība ir tā kā skatām, liekas, ka tā izglītības zinātnes ministrijas politikas kompetences un pašvaldība atkal cits, tad tāds rosinājums skatīties kā uz vienu veselu, kas viens otru papildina, kā skola ir pašvaldības sastāvdaļa būtiska un tieši cilvēku resursu attīstībā un arī vispārēji pašvaldības stratēģijas būtiska sastāvdaļa. Skatīsimies, kā šobrīd mainās atbildības pleci, atbildības uzsvari, kāda ir šī gatavība uzņemties atbildību. Es te runāju arī par finansiālo,
Tāpat arī bieži vien mēs tā kā ļoti labas idejas izsakām, bet faktiski arī šo jebkuru ideju, kur mēs runāsim, mēs viņu mēģināsim novest līdz tādām galam, lai mums visiem būtu, kas te esam kopā, saprotams, tas nozīmē viedoklis, attieksme, vai mums ir pieņemams visiem, vai šis viedoklis ir tālāk virzāms un kādā veidā, kā jau minēju, tā ir starpnozaru sadarbība un koordinēta sadarbība, skola, transporta, ceļu un tā tālāk. Būtiski, kad te jau arī pieminēja Pūķa kungs, es arī vadu izglītības un kultūras komiteja, kuras uzdevumi ir nedaudz savādāki. Mēs strādājam ministru kabineta normatīviem aktiem, mēģinām meklēt, aizstāvēt, risināt, informēt, taču šeit mēs paskatīsimies uz lietām, kas varbūt nevienā normatīvā aktā nav minēta, bet iesim ārpus normatīvajām robežām, jo bieži vien tā lieta, kas liekas nerealizējama un šinī brīdī utopiska, viņu pamazām virzot, atrodot to pareizo pieeju un risinājumu, mēs varam viņu tomēr kādu aspektu viņas iedzīvināt, varbūt pat arī 100% apmērā. Un arī ļoti svarīgi ir nenovirzīties, kad kopā strādājot, mums ir jābūt skaidriem sasniedzamiem mērķiem un rezultātiem. Tātad vēlreiz šīs divas prioritārās tēmas. Jums visiem ir arī šī prezentācija izdrukāta, lai vieglāk sekot. Un tātad tas pirmais ieskats un tās mazo skolu problēmas no pašvaldības strateģiskās vadības skatu punkta. Ir iespējami mums divi ceļi. Mēs viņus saglabājam, un tālāk es katru nedaudz iezīmēšu. Un otrs, mēs viņu paplašinām, pievienojam, meklējam viņai dažādu citu attīstības ceļu, vai nu tas ir daudzfunkcionāls centrs. Kopienas skola jau ir daudz vieta realizēta, pa ko arī nedaudz tālāk pakavēšos. Vai arī pat iespējams, un arī tādi gadījumi ir, kad mazā skola pārtopa pa lielo skolu, un nevis kā mēs esam paraduši, ka tagad no lielās skolas vienmēr kļūst pa mazām skolām. Ja mēs skolu mēģinam saglabāt, tad tie jautājumi, kuri mums ir kopējie, kur arī mēs veidosim datu bāzes, kur nākošā jau tīklu sanāksme būs pa datu bāzēm par to, kādus mērījumus mēs izvēlēsimies, tad tā ir viens no jautājumiem, tā ir administratīva apsaimniekošana. Un es nevēl tieliku ēdināšanu, tas it kā maza daļa no skolas apsaimniekošanas izmaksām, jo administratīva apsaimniekošana tas ir kas, kādā veidā, kā tiek organizēts, kā tiek kopā sasaistīts ar pašvaldības tieši citiem apsaimniekošanas pasākumiem un uzdevumiem. Savukārt ēdināšanā, kad šovasar arī bija Priekulē, man ļoti patika tas risinājums mazajās skolās, kad daudzi jautāja, kā tas ir iespējams mūsdienās, ka pati skola pat audzē, ka pati skola ņem darbā pavārus, un bērni pat var, vecāki var nodot produkciju, un es atcerējos arī no saviem bērnības laikiem, kad tieši tāpat bija uz internātu, tev skāva suķi un veda. Nu, tas tāds varbūt netik būtisks, bet mazajai skolai, kad mēs jau konkrēti strādāsim, varbūt arī nemaz nav tik nebūtisks elements. Protams, nauda. Nauda ir visos šinīs mazās skolas saglabāšanas aspektos.
mēs esam un bieži runājam, un tas politiskā līmenī pareizi, meikdotācijas. Pa viņām cīnāmies, piedalāmies darba grupās, un paldies arī te klātesošie daudzi brauc un piedalās un atbalsta, un es izmantoju, ka atbalstu un sūtu, un aprobācijas sūtu, es parasti visiem visus informācijas, bet bez tā ir kādā veidā pašvaldība dalīties pieredzē, kādā veidā, kura pašvaldība tātad šos finanšu resursus iegūda tērē, un te būs tāda nianse, cik daudz mēs viens otram uzticēsimies. Faktiski, es izstāstīšu, vēl taču pastāv cita sistēma, vēl, un tad es atklāšu savu, varbūt tāds, to informāciju, ko es tā kā negribētu, tas ir mans tā kā noslēpums. Jeb, bet te ir tas stāsts, jo mēs vairāk runāsim savā starpā, mēs salīdzināsim, kā jebkuru šo problēmu, lai saglabātu mazo skolu, katrs mēs šīnī tīklā esošās pašvaldības risinām, jo labāk mēs atradīsim kādu kopējo risinājumu, ņemot arī vērā gan riskus, gan ieguvumus. Protams, pašvaldības ir dažādas, tās pieejas arī būs nedaudz atšķirīgas, bet būs lietas, kuras būs pieņemamas visas. Tas pats Pareto princips, kad ir lielās lietas, kuras ietekmē 80%, ka kuras ir izmantojamas visiem. Tāpat arī nu jau vecāku loma arvien vairāk pieaug, taču vecāki, es arī pati savā esmu braukusi kā mecenāts uz savu pirmo skolu, zināju, kurām ģimenēm sliktāk sokas no privātajiem līdzekļiem, pirku mācību līdzekļus, pirku skolas piederumus, kancelēs, sporta bumbas un tā tālāk. Un es domāju, ja mazā skola uztarot saikni, ļoti daudzi veiksmīgi uzņēmēji, vadītāji, un plašākā izpratnē mēs, tas ir tāds resurs, kuru varētu izmantot, jo ziniet, ir tāda lieta, kad es esmu beigusi to mazo skolu, un es esmu tas un tas, un es atbraucu savu skolu, un es esmu lepnis, ka es esmu beidzis šo skolu, un arī esošo vecāku potenciālu izmantošanu, jo vecāki arī ļoti dažādi. Un mazā skola un skolēni. Šobrīd ir tā, ka skolēni, viņš nedrīkst mazgāt, piecelt, aiznesš, bet varbūt, ka mēs sākam skatīties iesaisti skolēni, kādā veidā, arī savādāk. Jūs teiksiet dažādi normatīvi, to nedrīkst, šito nedrīkst, to nedrīkst, bet tāpēc es sākumā arī minēju pārējām robežām, pārējām normatīviem pāri, skatāmies, kā mēs varam. Mazā skola, kad diskutējam, mazā skola īstenībā pašvaldībā, tas ir pirmais, kad ir tīpaši, kur iedzīvotāja blīvums ir zems, un daudz arī izvēles, ka ir vecvecāki vēl, tās ir sociālo prasmi apgūst vieta. Protams. Un mazā skola un mācību procesa organizācija. Jau ir uzsākts vienlaikus vairākās klasēs, piesaista citus pedagogus, bet ar to mēs padalīsimies savstarpējā pieredzēm. Ir tālmācība, mācību, uz viņu skatās gana skeptiski. Es arī pati vadu vienu priekšmetu tālmācībā. Un, es arī neesmu sajūsmā. Bet no otras puses tā ir iespēja, jo tālmācība tādā izpratnē, kā tikai, ka viņš tur pieiet tiem portāliem un dabū uzdevumus un rēķinu atsūta, bet tālmācība tādā izpratnē, ka tehnoloģijas skolās ir labā līmenī, ka no citas lielākas skolas vada priekšmetu un bērni sēž kāda uzraudzībā un pie savas tāfeles vienkārši strādā un apgūst vielu. Atkal meklēsim pilnīgi citas pieejas.
izglītības kvalitāte. Mums neskādēļ cenšas iestāstīt, ka mazajā skolā ir zema izglītības kvalitāte. Tas nav ne ar kādiem, tas nav balstīts uz pierādījumiem. Vienīgais, ar ko operē, tas ir olimpiāžu sasniegumi. Bet piedodiet, olimpiāžu sasniegumi tas ir daži bērni, bet kuri pārējie? Vai izglītības kvalitāte ir dažu rezultatīvais vai rādītājs? Izglītības kvalitāte, ja visi bērni no viena līmeņa sasniedz, ir pieaugums nākošu attīstības līmeni un visi uzrāda labus rādītājus. Protams, par īpaši talantīgiem tas jau ir atsevišķi stāsts. Un atbalsta funkcijas, cilvēku drošība, jo faktiski mazā skola nodrošina šo te cilvēku drošību. Bērns ir tū mājai, vecāki zina, kur viņš ir, un bērns jūtas komfortabli, kas ir ļoti, ļoti svarīgi. Un pa visām šīm lietām, ja mēs varēsim atrast tādu risinājumu kopējo, domāsim arī, kuri tie būs rādītāji, kurus mēs mērīsim un kādā veidā. Es domāju, ka tas būs jau ļoti labs sasniegtais rezultāts. Ja mēs paplašinām, es neatkārtošos, kas ir daudzfunkcionālais centrs, jūs ziniet, bet ja uz lielo skolu, ja maza lielā skola un lielās skolas pastāvēšana, es runāju kontekstā ar mazo skolu, tad, protams, no vienas puses administratīvi izdevumi samazināsies, ja mēs šo mazo skolu likvidējam. Bet, ja mēs mazo skolu pārveidojam pa lielo skolu, tad administratīvi izdevumi būtiski nepieaugs. Bet tikai mums jāmeklē tas saturs. Kāds saturs būs šai mazajai skolai? Ja mēs skolu, mums viņas nav. Mums bērns pa 4-3 stundām, ko jūs visi ziniet un kurus ar daudziem runāju, ir ārpus ģimenes. Viņš vizinās un nīkst autobusā. Un ja mēs tagad saliekam transports, sabiedriskais transports, pašvaldības uzturēti autobusi, un ja mēs skatāmies izmaksas, tad mazā skola noteikti gala rezultātā var būt pat ir lētāk. Bet galvenais jau bērna vajadzības. Ģimenes vajadzības, savas pašvaldības iedzīvotāju vajadzības, jo tikko mazās skolas nav, vieta zaudē savu pievilcību. Atkal ir ēdināšana. Tas ir savā ziņā tāds tā kā makšķerāķis. Šobrīd ir dažādas metodes, kā mēs tā kā skolēnam, tālāk es runāšu par šo skolas konkurētspēju, kad ar ēdināšanu, nu jau līdz 12. Klasē pašvaldība finansē viena iemesla dēļ, gan lai atbalstītu, gan lai pievilinātu, bet šī gadījumā tā ēdināšana plašākā izpratnē, kad iepirkuma procedūras, kādā veidā, kā viņu padarīt tieši, racionālāku, lētāku un arī kā varētu pašvaldība tiešām arvien plašāk un plašāk. Šobrīd 30% no pašvaldībām jau bērnu sēdina visās 12 klasēs, 70% līdz 9. klasē. Un tikai 26% ir tikai to, ko valsts nosaka. Un līdz ar to, tas tādā, no vienas puses tāda netiek piedāvāts bērniem vienādas iespējas, kas rada savstarpēju. Šinī gadījumā viņš nevardzētu viņu nosaukt par konkurētspēju, bet par bērnam dotajām iespējām. Atrodoties skolai lielajai, tā ir laiks un neracionāla laika izmantošana. Notiek zināmā mērā arī atsvešināšanās. Ja mazā skola visi pazīst, vecāki, nevēlties minēju šo vecāku lomu, kad vecāki, pedagogi, skoli, bērns, kā savukārt, kad viņš aiziet tālāk un ir tīpaši
Mazās skolas parasti tas ir pirmās klases, un ja mēs bērnu palaidžam jau un nenovērtējam mazo skolu, tad viņš nokļūst svešā vidē. Jā, no vienas puses viņš it kā iemests, un lai varētu izdzīvot, mācīties, bet ir tāpat kā bērns līdz 3 gadiem vislabāk ir, ja viņš ir tuvā ģimenei, nevis kādā pašvaldība izglītības iestādē pirms skolas. Tāpat arī pirmās līdz 10 gadiem, 12 gadiem zinātne saka, ka bērnam vislabāk ir saprotamāka vide, saprotamāka uzdevumi, jo tad viņš jūtas drošs. Un ir tīpaši, ja mēs zinām, kāda notiek atšķirība, un parasti jau mazās skolas, un viņas ir 134 pa visu Latviju vai pārsvarā tomēr novados, neizslēdzot arī, risinot, kā jau teicu, problemātisku arī lielajās pilsētās. Nu, un, protams, notiek šī te unifikācija. Te ir tā kvalitāte, unifikācija, kā šī gadījumā es viņu saku, kā negatīvu aspektu. Jo diez vai mums vajag vienādus. Jo nevar jau lielā skolā uzturēt dažādību, individualismu. Tur mazāk vai vairāk viņa būs. Un, ja mēs skatāmies kā daudzfunkcionālu skolu un kopienas skolu, tad mums ir 33 novados un 50 skolu pieredzes mēs varam. Ir pētījumi, un tad mēs darba gaitā skatīsimies, kādā veidā, kas ir un kā mēs, teiksim, ja ejam šo te ceļu. Bet tas nenozīmē, ka mēs nevaram paņemt no šiem pētījumiem, kā kopienas skola, jo tur ir daudzas lietas. Es esmu izanalizējusi un izlasījusi visu pieejamo literatūru pa kopienas skolām. Un arī runājusi ar pašvaldībām, kuras ir pašas piedalījušās. Un arī šī konference piedalījos, kas skatīja jau nobeigumu. Tad tur ir lietas, kas ir noderīgas, ne tikai kā kopienas skola, kad mēs definējam, bet jebkurai mazai skolai. Ja mēs skatāmies tīri, varam saukt tā ir kopienas skola, varam tikpat labi, ka tā ir mazā skola ar stipri plašākām funkcijām, tātad, protams, tā ir formālā izglītība, un kas ir pati galvenā funkcija, tur ir neformālās un interešu, var skolu uz skolu skatīties jau stipri plašākā izpratnē, ir situācija veidojas tāda, ka pašvaldībās mums ir īpaši, kur mazāks paliek iedzīvotāju skaits un blīvums, mums tā kā izbrīvējas, kultūras nami izbrīvējas, ļoti daudz, ne ļoti daudz, bet paliek telpas, it kā, nu, bez pielietojuma. Un ja skola piedāvā plašāku izpratni kā vietu, kur satikties, kā vietu arī kultūras, tad tas jau ir uz vietas tāds izšķiršanās jautājums katras šīs te ēkas racionālas izmantošanas un attīstības. Taču skatot šī projekta ietvaros, mēs jau skatīsimies jau konkrēti, jo izglītības iestāde un vienmēr ir bijis visos laikos skola, pedagogs, nu skolotājs, tādā labākajā izpratnē. Tad ir tā vieta, kurā šīs te var attīstīt dažādas idejas radošas, izmantot skolas resursus, izmantot tehnikas, tehnoloģijas, kas ir skolā pieejamas. Un kopā te atkal ir šīs te trīs saiknes – skolēns, bērns, skolotājs, vecāks, sabiedrība. Un tā otras tīklis, jo mums pēc tam otrajā daļā būs arī jāsadalās divos tīklos, jo nu, vienkārši, lai būtu tas efekts racionāls, bet tas neizslēdz iespēju, jo mēs esam viena tīklā, divi mazi apakštīkli būs, kad savstarpēji ar sasniegtiem rezultātiem mēs mainīsimies vēl vairāk,
ja mēs kaut ko vienā vai otrā apakštīklā labu, interesantu, citām pašvaldībām, vispirms pašiem interesantu un labu sasniegsim rezultātu un tiešām redzēsim, kā mums palīdz atrisināt problēmas, kas saistās izglītību. Protams, mēs tas mērķis ir piedāvāt arī citām pašvaldībām. Un tas otrs apakštīklis ir skolas saimnieciskais nodrošinājums un pedagogu motivācijas uzlabošana. Ar Boltā skolas saimnieciskais nodrošinājums. Mums faktiski pašvaldībā skola ir arī darba devējs. Un te jau arī Puķikungs minēja, ka kā efektivitāte un nodarbinātība. Mūs interesē abas lietas pašvaldībā. Un viņas ir gan pretrunā, gan arī viņas ir arī abas jāattīsta. Mums ir svarīga nodarbinātība, jo nodarbinātība, protams, būtu jārunā par arī par darba efektivitāti, par darba atdevi, mazāk par nodarbinātību, bet šī gadījumā mums viņa jārunā, jo faktiski nodarbinātība, ja tā stipri skatās plašākā aspektā, ir arī sociālā funkcija. Un nodarbinātība tie nodokļi un tā tālāk. Bet šī kontekstā, ja mēs runājam par efektivitāti skolas saimniecisko nodrošinājumu, tad mums ir mērķis. Tas nozīmē, ka mums vajag organizāciju maksimāli minimālu, ar mazākiem izdevumiem sasniegt mērķi. Mūsu uzdevums ir skatīties un ieviest jaunas tehnoloģijas ne tikai pašas skolas uzturēšanā un tā tālāk ne tikai mācību procesā, bet arī automatizējot arī citus aspektus vai apkurē vai vēl kaut kur. Mums ir mērķis efektivitāte apsaimniekošanas izdevuma mazināšana, kur mēs varēsim savstarpēji padalīties un paskatīties un arī, protams, kas efektivitāti dod, jo visam jau vajadzīgi finanšu līdzekļi, tā ir Eiropas Savienības finansējuma piesaiste, dalīties pieredzē. Un gan mazās skolas renovācijai, gan arī mācību procesa organizācijai. Savukārt, ja mēs skatāmies uz otru aspektu, nodarbinātību, lai mēs viņu varētu uzturēt un vēl uzlabot un palielināt, tas nozīmē, ka mums ir otra puse jādomā, kā piesaistīt skolēnus. Bet skolēnu piesaista tā ir faktiski kāds resurss, cilvēks resurss dzīvo manā pašvaldībā, cik jaunās ģimenes, tas atkal ir tāds starp nozaru. Nodarbināti, bet tas nozīmē, ka gan vienā pusē, gan otrā pusē ir struktūrfondu piesaiste un dažādos veidos un iespējamos mazi lieli projekti. Atkal mēs nonākam pie citu avotu piesaistes. Un, ja mēs runājam par nodarbinātību, ja skola būs ar prestižu un viss teiks, pedagogu savā starpā padalīsies, tu zini, manā skolā gan ir darba apstākļi ļoti labi, man ir tomēr kabinets, man ir tas, tas un tas. Tā atkal ir nodarbinātība, jo kādu mēs iegūsim to pedagogu, vai viņu apmierinās, tātad tā nodarbinātība pieaugs, es saņemšu labākus pedagogus. Es labiem pedagogiem bērnietu skolu brauc kilometriem, lai būtu labā skolā. Un kvalifikācija, te ir tas pats, viss savstarpēji saistīts. Protams, te jautājums par to, cik procentu mums un kāda vecuma struktūra, jautājums par to, pa ko mēs varēsim arī savā diskutēt, bet varbūt mēs, nebūs tas mūsu galvenais, bet tomēr pedagogu sagatavotības līmenis, augstskolas, tas tā kā blakus, bet ne galvenais. Bet, kā jau teicu, tie jautājumi, tas ir mūsu pašu izvēle, kurus mēs skatām detalizētāk un uz salīdzināšanas principa bāzes, uz savstarpējas informācijas apmaiņas bāzes. Un mūsu uzdevums, mans uzdevums,
visu meklēt jaunus risinājumus un stāstīt, un tad pa viņiem runāt un diskutēt. Pedagogu motivācija. Mums šobrīd ir viens sauklis – zemas algas, zemas algas. Mēs visu tā kā orientējam pedagogu motivācijā tikai uz atalgojumu. Faktiski, pārējot jau pie konkrētām lietām, kuras mēs tā kā es piedāvāju paskatīties un, protams, vēl, kā jau teicu, papildināsim un palabosim, pamainīsim, ir nevelti iepriekšējā komitejas sēdē izglītības, viņa bija publiska videokonferences veidā un maksimāli arī visiem izglītības pārvalžu vadītājiem informāciju sūtīju un pašvaldībām un komitejas locekļiem. Un tur bija uzaicināts Hazans. Ja kurš neesiet paskatāties to prezentāciju, faktiski es domāju, ka mums jārunā, jau jāsāk runāt nevis pašas algas līmeņi, bet mums jārunā par motivāciju kā stipri plašākā izpratnē. Jo ļoti Rīga, Pierīga, protams, un lielās pilsētas, un tur ir atalgojums 800 un 1000 eiro, bet vidējais atalgojums nebūt arī mazajās skolās, nav tik zems, kā mēs paraduši to runāt. 700 līdz 800, 500, 700 eiro, ņemot vairāk, ka lauku skolās arī tomēr mazās skolas ir tā, un tas ir novados mazā attālākos, un tur jākal nedaudz cita specifika. Praktiski mums jāsāk sabiedrībā, un arī paši mēs savā netik daudz runāsim, kāds viņam atalgojuma līmenis. Protams, es stāstīšu, cik tālu un kas ir ar modeļiem, tagad ir jau 70 skolas aprobācija izvēlēts, bet mēs runāsim stipri plašākā, jo man ir tāda sajūta, ka vienkārši šobrīd tiek eksploatēts šis te pedagogiem zemes algas. Uz to, ka sabiedrība nebūtu nav tā iedziļinājusies, cik tad tas ir zemes un augstas, un līdz ar to, aizgāja mans. Atnāca tā lietas. Pelīte pazūd. Varbūt, kamēr Ināra gatavojās turpināt, es pievērsīšu uzmanību vienai lietai. Tas attiecās uz visiem tīkliem. Mēs mēģināsim runāt par motivācijas sistēmas uzlabošana pašvaldībās vispār. Šlaik mums ir vienots likums. Likums ar ļoti daudziem ierobežojumiem un jautājums, kā no tā likuma, kā viņi varbūt pilnā mērā izmantot. Viens solis, otrs solis, kā no viņa tikt ārā, ja grib kaut ko vairāk. Un, lai tikt ārā, vienīgais ceļš ir ticēt rezultatīvajiem rādītājiem. Un mūsu tā datu bāze, ja mums labi veiksies, varētu tikt nākotnē būt izmantojami tam, lai tai skaitā atbilstoši mūsu datu bāzes mērījumiem, tas būtu objektīvais pamats, uz kuru mēs visiem varam paskaidrot, kāpēc mēs esam, piemēram, būtiski pielikuši pie algas sodīšanas sistēmas, katrs varbūt var izstrādāt. Nu, arī var izstrādāt uz rādītājiem, bet nu, tas diez vai tik svarīgi. Bet, lai sabiedrībai saprotam, lai valsts kontrolē būtu saprotam, lai likumdevējiem būtu saprotam, mums ir vajadzīgs vienoties par ļoti labiem rādītājiem, kuri ir nodefinēti pašvaldības atzīti un uz kuru pamatu varēs maksāt algu. Un otrādi, ja mums būs neveiksmīgs darbs, ja mēs mēģināsim gadu, bet mums nekas sakarīgs neiznāks, taču objektīvā pamata nebūs, un tad ievest diferencētu sistēmu būs grūti. Bet no šeit izriet, ka
tiem, kas grib būtiskas motivācijas sistēmas uztaisīt, tiem nevis ir jāuzrakst uz vienas lapiņas, nu, uzlabojumu saraksts. Tiem ir jāuztais kaut kāda stratēģija rādītājiem. Jo tikai tas tad var nākotnē dot to solu uz priekšu, lai var nu, ļoti būtiski stimulēt veiksmīgos cilvēkus. Nu, un turpinot to Māra domu, te ir, kad pedagogs bieži vien tā kā jūtas, nu, tā vienkārši sakot, neapdraudēts. Nu, kurš tad mani aizvietos? Arī politiskā līmenī šobrīd virzam, un jau ir tur izmaiņas, ka īstenībā priekšmetu mācīt var arī pašvaldības darbinieks, ja viņam ir augstākā maģistra izglītība, tur paliek tikai kaut kādi nedaudz kursi vajadzīgi pedagogiskie. Kalūdz? Jā, 72 stundas. Te ir tas jautājums skatīt plašāk. Uz skolu, lai motivācija mainītos un arī pedagogu motivācija jābūt saistītāji ar tā skolēna motivāciju. Tas nozīmē to, ka aicinām skolu absolventus biežāk, pašvaldību darbiniekiem. Ja tā, cik bieži skolās esat, izņemot izglītības darbiniekus pārvaldes vadītājus? Nu, tas tāds retorisks jautājums. Tas nozīmē, ka skolu uzskatām pa savējo un mainām motivāciju. Pedagogam jājūtas arī, ka viņam ir no vienas puses, viņš tā kā prasa to, prasa šo. Jā, mēs, lai piesaistītu labākus, sakām, ka mēģināsim risināt, nodrošināt tur mājokļi, atalgojums, motivācija, profesionālā pilnveide. Kad runā, nē, nav naudas, uz teātri nevar aizbraukt uz šito, nu, tad, jā, varbūt kopā organizējot kaut kādus kopējus ar pašvaldības speciālistiem un visiem ar skolotājiem, jo tikai braucot autobusā un autobusā mājās no izrādes uzdziedot un parunājot par saprast to drēbi, kas tad tur īstenībā notiek. Un tad izrādās, ka nē, tur man te maz tik slikti nav, vienkārši tā vajag uzturēt šo mītu, ka nu ir tik pārstrādājušies un vēl. Un līdz ar to tai motivācijai ir pievērsīsim īpašu uzmanību plašākā aspektā. Un arī tā atkal otra, te ir divas puses, nevēl es viņas ieliku. Tas no vienas puses ir ar pedagogu motivācija, motivēts pedagogs, tas ir veidojis pieprasījums. Mēs visi paši kļūstam gudrāki, jo motivēts pedagogs iet sabiedrībā, un viņš visur ir skolotājs drusciņ. Un īpaši mēs runājam, atceramies par mazajām skolām šeit. Un šeit atkal savukārt, es atvainoju, šeit jau plašākā izpratnē, ne tikai mazās skolas. Vēl ir... Kā galvenais arguments ir, ka laukos lauki paliek tukši. Tas mūsu uzstādījums. Nu, mēs nekur nepaliksim, agri vai vēl imigrācijas politiku būs jārunā. Bet mērķtiecīga un gudra imigrācijas politika, kas ir pašvaldības, tā kā arī veicināt, ko tad es gribu. Ko tad es gribu savā pašvaldībā, kas lai pie manis dzīvo. Un arī šo te pedagogu, nu, sasniegumu reizēm, viņš saņēmis kaut kur, kaut ko, bet to maz zina visā novadā, ka viņš ir saņēmis tādu atziņu. Es vēl atstāju dažas minūtes, es varētu detalizētāk pa katru iepriekšējo tā iemesla dēļ, ka kamēr iet ieraksts, tad jūsu mapītēs ir lapa projekts sanāksmes. Pēc oficiālās darba kārtības par to it kā jārunā otrajā daļā. Bet es izvēlējos runāt tagad, jo šis faktiski ir mums tāda ceļa karte, kā mēs
un kādus jautājumus, kas tie pa galvenajiem pieturas punktiem, kurus mēs ņemsim vērā un pie kuriem mēs, kuri mums būs par pamatu organizējot sanāksmes. Ņemot vērā, kad ir viens lielais tīkls un divi apakštīkli, tad visi otrajā daļā, tagad būs pusdienas, jums būs iespēja vēl parunāt, padomāt, bet tā vēlme mūsu organizatoru ir, ka vismaz apmēram uz pusēm sadalītos, kuri strādās pie jautājumiem tieši, kas saistās ar mazajām skolām un kuri strādās otrajā apakštīklā, kas saistās ar saimnieciskiem izdevumiem un motivācijas, pedagogu motivāciju. Faktiski arī šeit sanāksmes tās tēmas, galvenās astoņas, jums arī, kad jūs varat tagad paskatīties pa pusdienas laiku, pēc pusdienas laika un Un arī ieteikt, tad, kad runāsiet otrajā daļā, katrs pastāstīsiet, katrs vai kuri vēlēsies, ir prezentācijas visas, ko jūs atsūtījāt. No tā, ko jūs jau tā kā dzirdējāt, un ne tikai, bet tieši jūsu domas, kā būt un kā vajadzētu skatīties uz šīm problēmām, tā tad stāstīsiet. Tas nebūs ierakstā, tā būs slēgtā daļa brīva debate. Uzsāksim jau šodien par lietām runāt un pārējot rāmjus. Un tā tad, tai nākošajai sanāksmei, mēs mēģināsim sagatavot, ko tad statistika tagad iespējams, kādus datus mēs varam savākt. Un kādus rezultatīvos rādītājus vēl papildus un savukārt no jums arī saņemt šos, ko jūs gribētu redzēt kā rezultatīvos rādītājus, jo liela daļa tieši jums pašiem būs arī viņus tā kā jāvāc un jāsūta, jo viņu vienkārši nekur nav. Mūsu statistikas datu bāzes ir ļoti, ļoti... Nu, neizmantojumus mūsu mērķiem. Faktiski tas ir tas tāda mana uzruna ir beigusies. Lūdzu, varbūt varat dažas minūtes ir, varat uzdot jautājumus. Un pa darba kārtību tā tad mums no 12. Līdz 1. Pusdienas. Vienos nākam visi atpakaļ. Es Un uzklausīsim kolēģus, aprunāsimies un sadalīsimies divās apakštīklos un arī Ligita informēs par sadarbības līgumu starp Latvijas pašvaldību savienību un katru pašvaldību. Paldies! Un Ligita. Pirms mēs dodamies ēst ar vienā lietā. Es zinu, ka tie ir tehniski Ināras prezentācija, diemžēl nav labi visiem nokopējusies, un tur ir daži slaidi, ko grūti saprast. Tas, kas ir atklātajā daļā, gan šīs pirmās daļas video ieraksts, gan Māra un Ināras prezentācijas, būs pieejams projekta mājaslapā. Projekta mājaslapas nosaukums ir redzams manu slaidu izrukā, un pēc pusdienām es uzrakstīšu arī mājaslapas no adresi uz tās tāfeles. Un tagad labu apetīti!